Андрей, ну да, прикольно видишь. Ты же из Кайсы, jūs supratnieci atkal šeit dzimtenēm un vasaras vienmēr pasūtot pie mums, jā. Un mēs, protams, atceroties visu vēsturi, kas tā, lai Latvijas zinām, un, protams, Latvijas zinās visā pasaulē, jā. Un to, kāda bijis Latvijas zinām visā pasaulē, stāsta vismaz divu pasaules Latvijas zinās kongresu materiālu. Man pirmā nav, bet mums vispār bijis kā otrā, jā. Un tiešām ir daudz izcilu personību, un varbūt mēs esam tādi steigā tagad palikuši un nosacīti, kā starptais, ka vērtētais Latvijas zinātnes badā turētā Latvijas zinātnē, mēs esam palikuši tādi robusti un tāds laikmēstā, un ja mēs nepiemēm vēsturi par galviem cilvēkiem, nav arī tā azārta iet uz priekšu un teikt, jā, arī šeit varbūt zinātni, Rīga labi pilsēt, ka zinātni nevar būt un bijusi. Un būs, es ceru, jā. Un tādēļ mēs arī šeit esam, šajā centrā Fotonika LV, kur mēs esam kā kolektīvs apņēmušies, ka nu, mēs cīnīsimies ilgi, kā tā Latvijas zinātni palikt vismaz. Un iet uz priekšu, un mums ir ambiciozs plāns būt kļūt par vienu no stiprākajiem Eiropā, kopā ar visiem pārējiem un strādāt kopā ar kolēģiem Baltijas reģionā. Un tādēļ arī šis pasākums šodien, un profesoru Upadnieku vārbūtni šeit ir savā veidā, mums ir savu veidu ienesums, lai mēs parādītu, ka mēs varam kaut ko izdarīt. Ja? Es runāju par jaunatni, un es ieskrēju, ka tagad to parasti dara aizņemtībā, ka visu jau var atrast Google, un es atrastu Google ļoti daudz par to, kas ir Juris Upadnieks, ko viss sākās un kādā kompānijā viņš nekurbā viņš nebijis, jā. Tad te no Wikipedijas ir izdruka, kur ir redzams, ka vieno ir daudz darbu darīt pēdējos gados. Un pats interesantākais ir viens materiāls, kurš ir skolnieku portāls, un tur viens jauns cilvēks, būtu priecīgs, ka tad būtu latviešu skolnieks, bet jebkurā gadījumā tas ir ļoti patīkami, viņš raksta tā, vai var satikt Juri Upadnieku, jā, tas ir tas puis, kas uztaisīja hologrammu, programmas un pirmās un tā tālāk, es gribu ar viņu atrunāties un tā tālāk. Nu, viņš te saka angliski, is Juris Upadnieks still alive, jā. Juris Upadnieks ir šeit pie mums, un es dodu vārdu Ligudam, kurš personīgi pazīstams ar Juri vairāk un arī vēl lektāli cildināšanā. Es domāju, ka viss ir izteiksies. Es tikai Garazarā un vietās Amerikā tikamies, un tas jau sen kāds atpakaļ. Ir patiešām prieks, ka redzētu tā lapjāja, ko es nezināju, ka viņš bijuši ciemai atpakaļ. Atpakaļ varam tieši arī satikties, un bija prieks, un arī satikties. Nav daudz. Jā, šajā te failā, arī no Google, te ir fails par fotogrāfiju, un te tad es saraksts ar tie vīriem, atcīm vēl zinām franzējums, kad bija to pirmajiem, kam bija tapa fotogrāfija, te Juris ir trešais, un pirms tam šeit ir, un pēc viņa ir minēts arī Prohorovs, Nobel premijas laureāts, kurš bija 78. gadā, tad mums bija liela konferences par atomu molekulu fiziku un tā tālāk. Un to konferences bojkotēja vietumu zinātnieki, jo tajā brīdī bija represijas par padomu zinātniekam, par matemātiķi Orlovu, ja zinājās ir uzvārdi, jā. Un tad Prokhorovam Maskavā bija prasīts, vai tu brauc uz Rīgas konferences, viņš nebija plānojis braukt. Bet viņš teica, nē, es tagad braukšu, ja es nebraukšu, tad viņš teica, ka es arī bojkotēju Rīgas konferenci. Un Prokhorovs bija šeit. Tā, bet tagad vārds Juri Prokhorovam Upadnieku lūdzu. Es tā sapratu, ka būs varbūt tādi jautājumi, uz kuriem atbildēt, ja vienkārši man nāk. Jā, es kā mēs runājam, ka jūs runa nesagatavos, bet būs vairāk tādi jautājumi un tādā veidā mēs. Jā, varbūt kā
daļa varētu atbildēt varbūt jautājumu, kur šo par pārnāt, un tad vēlāk man ir dažs arī, nu, es varam parādīt dažs fotogrāfijas. Labi, sākam ar jautājumiem. Vēl kādi ievadvārdi, kas gribit. Ozols, profesors Ozols teica, ka viņš ir taisa vēsturi zināmā mērā par Lazariem un par tālāk. Kādus par sāku ar pirmie jautājumi. Paldies! Dziļāk atzīmēt, ka Ubadīja kungs bija pagājuši vasar pie mums tehniskā universitātē un uzstājās arī un uzdāvināja tādu komplektu, studentu komplektu holografijai. Tur mēs arī sekmīgi izmēģinājām, tur var, jāsaka, parastos apstākļos uztaisīt atsverošanas un arī savstumētas holografijas. Un to mēs arī ļoti pateicīgi, ka Ubadīja kungs rūpējās par studentu attīstību Latvijā par holografijas. Nu, jautājumi. Nu, cik man ir zināms, tad Ubadīja kungam ir holografijas laboratorija mājās Mičiganā. Un jautājums būtu, ko viņš pašlaik tur dara, ja tas būtu iespējams uzzināt. Jā. Jā, nu tas ir tā laboratorija salāta visādi. Tāda vecas lietas, nedrīz kā muzejas vairāk varbūt ir, jo, teiksim tā, nu, visi tie instrumenti un daļas, kas ir vajadzīgs laboratorijai, tas ir ļoti dārgs, ja viņi spēr tā, nu, tieši no ražotājiem. Bet, nu, laikam vaļā, jā, viss, kas ir bijis kādreiz jauns, paliet vecs, un tad viņi nedrīz vai sviež atkritam kastē, un ja bija greitība mazinājās, nu, tad arī to var dabūt, tā tas ir vairāk tā kā savāktas lietas. Un, nu, es sevišķi aktīvs tur neesmu, bet, nu, šad un tad es kaut ko apskatos, ja rodās kaut kādi jautājumi par vēl kaut kādu vietu, tad var noiet lejā, tas ir pagrabā iekārtots, un tas var paskatīties tam, ja tas sevišķi daudz. Jā. Tad mums jāorganizē studentu braucēju uz Ameriku, kur to tur. Yeah. I'll ask a question in English. We have some English speakers here as well. Mm-hmm. You have 19 patents, and I believe you may even have your own company. And these patents, I assume, all deal with photographers. Have any of these patents seen commercialization yet? Mm-hmm. Well, let's see. Yeah, that's a little hard to say. Of course, at the very beginning, there was a great hope that this was, you know, equivalent to discovery of transistor or something like that. But, well, coherent light is a little unusual and well, this doesn't look the same in coherent light as in normal light. So it didn't really pan out in terms of success, commercial success. The patents were acquired by companies at the University of Michigan, had an agreement, and so those patents were, in the early days, they were part of the University of Michigan, and then they kind of leased or sold them to other companies, and then it so traveled on. I guess as far as commercial success, I would say the one that is definitely a commercial success and is unfortunately related to kind of warfare, which is not a very good way to go, but it's a holographic sight. And that was developed in, well, for practical use in the 1990s. And it was a small company started by several members of our institute, Environmental Research Institute in Michigan, and they, about several people left it and formed the company. And first it was designed for sports use, so it was, I think, the first application was in competition target shooting. You know, there were
there's always competition in various fields of sports, and this particular one was that they had a handgun, and the goal there was to take it and, I don't know, fire how many times, but a number of times, maybe 8 or 10, and the score was both the accuracy and the speed, and to get sort of exposure to those interested in this field, they got kind of a well-known participant in this sports competition, and the design was based on what he had recommended and said. And so the unit was made, and he had very good success with it, especially in terms of the speed, and so it went quite well, first in the sports field, and then maybe 10 years later or so, then also the military and law enforcement also became interested. And the main advantage of this sight is, I don't know if you're familiar with many sights, the most accurate is the telescopic sights, in which you have a telescope mounted on top of your weapon. It's very accurate, but it's very limited field of view, and it is great for stationary targets, but the situation is changing when it's not very practical. And, the holographic sight had the advantage that it was unlimited field. And by the way, what the sight consists of is a small, approximately 35 by 35 millimeter glass, sort of a hologram, which is illuminated with a small laser diode. And when one looks through it, one sees the aiming reticle, typically about 25 or 30 meters away. And the advantage is that you can look anywhere through this reticle, and it will be just as accurate as if you're exactly on center. So there's no parallax between the end of the aiming mark and the target. And so it allows for greater speed in moving targets or situations that change very rapidly. And the last I heard, it was production was going pretty hot in this area. But I guess the biggest application now is more for military, not for sports anymore. Un no vidus aizsardzības sinds, kas faktiski, nu, dabas aizsardzība, un pēkšņi jūs saskaraties ar lāzeriem. Bet kā tas dzīvē notikās? Jā, nu, tur ir daudz tādi savādi jautājumi, ja man pilnums. Tas, vispirms, tas Environmental Research Institute of Michigan, jā, tas ir, nozīmē, kā kā dabas aizsardzības institūts. Nu, tur bija tā lieta, ka tā mūsu laboratorija bija Mišināns universitātes daļa, jā, daudzas gaļas no sākuma. Bet tā laboratorija strādā ļoti daudz pie valdības projektiem un kontraktiem. Un tad bija 60. Gados sākās tāda opozīcija, bija Vietnams karš un liela opozīcija Savienotās valstīs. Un viss, kas sakarā ar militāro un karu un tā tālāk. Un studenti sāka protestēt par to, ka tāda laboratorija pastāv universitātes, nu, kas sāka tam no universitātes. un starp citu, kas tā kā bija 70. Gadā, pie mūsu laboratorijas, tas bija tādī universitātes, tādī rajonā, mūsu laboratorijas tāda bija nolicis bumbu vienā naktī un tā sprāga, un viss ir daudz logs, bet nu, tas bija vēl tāds, kas saka, signāls, ka nu, mēs tur neesam vēlām. Un tad nolēma, ka to mūsu laboratorijas daļa jāatdalīs no universitātes. Un lai to darīt bija vajadzīga nauda, vispirms. Un tā vadība piezās pie Mišigānas štātie pavalsts valdības, un lai dot nu,
līdzekļus uzsākšanai, un tas ir politisks jautājums, ja tas bija vajadzīgs likumdošanai pieņemt lēmumu atdotos, iedotos tos līdzekļus. Un tad mūsu tās laboratorijas priekšnieks, ja viņš tur dzīvoja, tur, kur ir tie likumdojēji, kā saka, labi, to saka, ja viņai viņas iestāstīt, ka tas ir vajadzīgs. Un, un beigās, nu, pēc ilgām pulnēm viņa teica, nu labi, mēs jūs atbalstīsim, bet jums, jūs nevarat to saukt par Research Institute of Michigan, tas jāsauc Environmental Research Institute of Michigan. Un viņa teica, nu labi, ja jūs vēlties, tā, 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 tas tā notik. Un mazliet jau mēs darījām arī, tad viņa nozara. Tas atmanīs jautājums bija, kā es nokļuvu, nonācu tādī nozarē. Nu jā, es pats studijas bija elektroinženieru nozarē, un, nu, kad es, es aktuvojos studiju beigām, es sāku skatīties, kur es varētu strādāt. Un, un nu, tad Mišķijams universitātē tur bija ciņojumi, ka viņiem ir tur tāds pieticības institūts, un viņi meklē darbiniekus un tā. Un faktiski optika man nekad arī nemaz prātā neienāca, ka varētu arī nozarē strādāt. Bet, nu, es aizgāju tur uz interviju, apskatījos, un viena no tām vietām, kur es biju intervijā, viņa, nu, bija tas sauktais radar laboratorija. Tur viņa, nu, viņa, tas bija tāds slepens projekts, viņa ko daudz nevarēja pateikt, bet nu, citi man stāstīs, tos ir ļoti interesanti, un es vienkārši aizgāju tur. Sāku strādāt. Un tad kāpēc, teiksim, elektroinženieri tur pieņem tādā darbā, nu, tā nozara, ko viņi strādāja, tas nebija, pasāk, nevienās grāmatā, jau sarakstā, jau studiju programmā. Tāda neeksistēja vēl toreiz, ja. Un tā kā viņi vienkārši meklēja cilvēkus, kas, nu, viņi cerēja, ka mums, kas saka, radoši un iemācīsies, kas vajadzīgs un varēs strādāt. Un tā es tur iesāku. Un es varētu pieminēt, ka ne tikai elektroinženieri, tur, piemēram, mehānikas inženieri arī strādāja. Tur bija mehānikas inženieri, un vēlāk tur bija no ķīmijas arī pārnāca. Tā kā nav jau tā, ka jūs izmācaties vienā laukā, kad jums apgādi jāstrādā tajā nozarē. Ja, ja jūs redzat, ka var kaut ko pielikt un palīdzēt, atveidot, tad kur strādā, kur vēl katru kāpumā. Un tā es, nu, un tad tā gadījās. Un tad vēl ar to optiku, nu jā, optika likās, ka tas ir, man kaut kā tur vienkārši atkrājā vēl viens punkts bija, kad kā mēs studēju, mums bija tāds darba un studiju programma mainījās, ja man, mēs jau bijām iebraukuši no ārzemēm un mēs mēģinājām kaut kā iztikt, ja, nopelnīgi iztikt, lai var paiest un tur ir dzīvot. Un tā kā man vajadzēja arī naudu pelnīt. Un tad es biju tādā apmaiņas programmā, kur divus mēnešus mēs gājām intensīvi studijās, un pēc tam divi mēneši intensīvi, bet vispār strādājām praktisku darbus kaut kur. Un tas tā mainījās cauri gadījā 12 mēnešu pa gadu. Un tādī praksas laikā man kaut kā arī, nu, nejaušības dēļ gadījās, ka bija tāda neliela optikas problēma. Viņam bija vajadzīga apgaismot tādu plāksni, no ar gaismu savot, tas ir tūtai plāksni ir tādā mazā leņķītā. Un viņa teica, nu, izdomājiet, kā to, lai apgaismot vienmērīgi, ja, lai spožums tev un tik par daudz, kā tādī tālāk kā stūrī. Nu, un tad to mēģināja izdarīt tādu mehānisku, kas ar masku, ja kā, tā kā viņi griezās uz riņķi, un tūmā tur bija tāda šaura sprauga, kur tur izbrīt iegaismoju un aizmugurē tur bija pilna. Ja, bet tā, kāds, ko tas nekas sevišķi nebija, bet tā bija optika. Un, ka viņi redzēja manā, nu, teiksim, pieteikumā, pēc es strādēju kaut ko optiku, un teica, jā, mums tur ir kā liek jums optika. Un, kā es nonācu tur. Un tad, kā es tika holografijā,
nu, kā jauns inženieris, es visur kur kā iepalīdzēšu un tur. Un Emmet Lees tur bija arī. Un kā es tur dažreiz pa laboratoriju viņam šo to tur palīdzēju. Vienu dienu bija tā, ka viņš nu, kaut ko tur darīja uz to optikas, to menšu, jā, optikas. Un es tur viņam prasīju, ko viņš tur dara, un viņš teica, nu, viņš man teica paskaidro, viņš faktiski viņš darīja, viņš mēģināja atkārtot to Bohra pirmo eksperimentu, jā, kur viņš apgaismo tādu plati, cārpīdīgi plati uzņem filmā, un pēc tam mēģina nu, atkal dabūt fokus, vai attēlu. Un, un tad viņš teica, jā, nu es mēģinu dabūt nefokusētu attēlu uzņēmumu, un tad dabūt fokus. Un es teicu viņam, nu, tur nu gan nekādi jēga nav šādam projektam. Un, un tad viņš pēc kāda laicīņa atnāca atpakaļ ar to grāmatu Conan Wolf, principu savu aptīcu ietvaitāt kā optikas bībēli. Un atšķīja lapu un parādīja, kur nu, Bohrs to bija darījis, jā. Un es teicu, oh, jā, nu laikam tas ir tomēr svarīgi, un es sāku arī tā kā strādā, ko vēl. Nu, pagod es pierējies var arī aiziet par to pirmo hologrāmu, kā mēs taisījām. Vispār tas, kad es ieradosu tur, kad bija apmēram 10 gadu jau pavadīt pie tās saktās Synthetic Aperture Radar attīstības. Un, nu, tas ir diezgan komplicēts process, bet tur ir dažas līdzības ar holografiju. Tāpēc sākumā viņi to nemaz neapjūt, bet no tā attīstījās, tad tā es priekšu. Un tad, kad es tur ierados, tad viņiem bija tā kā izstrādāta tāda kā teorija, bet nebija eksperimentāli pierādījumi, ka tas tiešām tā darbosies. Un mums vajadzēja uzņemt to, ko saka Olfaxis hologram, tas ir, ka viens stars nāk no viens puses un otrs no otrs puses. Tā sānis un uzņemt. Un tā lieta bija, ka nebija lāzera toreiz. Un ar dzīvesvarbu spuldzēm nebija pietiekoši daudz, lai no gaismas iepkoma herēts, ja gaismas spožuma iep arī tas herēts. Tāpēc tas bija vienmērīgi dabūt vairāk, bet tas otrs tā kā mazāk. Un tā mēs tur izmēģinājāmies šo un to, un nevarējām atrast tieši tādī brīdī neko labāku, un beigām nospieda, nu, ka pašlaik to nevar izdarīt, ka varbūt ar tādu, tas kaut kā Max Ender interferometru varbūt varēs kaut ko izdarīt, bet tāds mums nebija. Un tad, un tad vienu dienu man, nu, jā, varbūt tas būtu jāatstāv mazliet vēlāk, bet es tu varēju tā kādas bildīgas parādīt. Jā, bet, nu, mācībot, es tur strādāju un man izdevās uzņemt vienu hologrāmu arī ar to dzīvstodarbu spuldzi un tas, kas tādī brīdī bija sasniegums, jo un starp citu siemnes, kāpēc to varēju, ja jūs sadalāt plaisni divos staros, ja nav kādā veidā ar spolduļiem, ar daļai apspolduļojuši spolduļu, varbūt, ja tā saliet ar kopā, ja tad ir interferens, ja abi tie hanslēks, tie attālumi ieglāja, tad ir tiekā tur viens no šī, no abot, no otrs, ir vienīgs, tur ir interferens, tur ir fringes. Un tad katrs no tā punkta, ja tu sāniem, tad katrs nākamais tas fringe, jeb interference ir vienu viļņu garumu prasa garāku, starpības starp tiem stariem ir vienu viļņu garumu garāku. Un tas ir tāds ļoti fundamentāls princips ir likums, kuram nevar īsti apiet apkārt. Un, bet izrādījās, ka bija viens veids, kā to var, un tas ir, ja tos staru stadāli vispirms ar difrakcijas reiķi, pats lieto lēcu, lai viņu projekcē, tas ir attēli, aiziet tur, kur attēli formē. Ja tā kā te ir difrakcijas reiķis, tad ir lēcs,
un kaut kur te ir attēls no tā projekta. Un tur jūs arī redziet tādas nu, līnijas, kas izskatās kā, kā interference. Un tur tā vajadzīs no tādu, ko redzis, ir mani. Un tad jau izvilkšē tikai divus no tiem daudziem stariem, kas nu, ir radīti. Tad ir divi, tad ir divi stari, ir divi. Jā, divi stari, kas ir vajadzīgi, lai holografiju uztaisītu. Un tā apkārt arī, jā, tālāk. Tas ir tāds. Un viens, tas daudz jautājumā. Viens, ļoti īsti praktiski, ka tas jūs vēl nāku. Tā bija rezonans līnija vai divas spektras? Mēs lietojām to zaļo. Ā, tas ir 4,500. Tā, es saprotu, ka noteikti būs daudz jautājumu, bet es vienu gribu provocēt, likt sagatavoties vienlaicīgi. Mūsu centra spēlētājs Jānis Almis. Divi metri viņam ir, un tādēļ viņš mums ir labs centra spēlētājs. Un, ja kādreiz mēs arī skatījāmies, ka par lazeriem noteikti, protams, dzirdami ir pagājumā laikā par kolegrāfu un arī par to rekotnieku un daudziem citām lietām. Un tagad Jānim savukārt pateicoties tam, ko jūs stāstījāt, ka arī taisa laikos studentiem vajadzētu piepelnīties, lai pārpēc citā laboratorija un aizbrauktu pastrādāt. Tagad mums notiek pilnīgi tas pats. Mēs braucam uz citu laboratoriju, maksājam tam cilvēkam kaut kādu stipendiju, jo to viņš izdzīvoja. Šī valstī viņam vairs nav naudas nemaz, jā. Bet Jānim ir labāk. Viņš lindēja lielu Eiropas Savienības stipendiju, kas ir pēc klubs varīs bija stipendijāti, jā. Un Jānis strādāja labu laiku Maksa Planka kontekstības institūtā pie Nobel premijas laureāta Herberta Henša. Un mēs maksājām Henšam tagad miljonus, lai to centra spēlētāju dabūtu atpakaļ. Nu, jūs zināt, kā paskatot spēlētāju. Tā kā Jāni, man lūgums, tu gatavies kādu jautājumu vai stāstu šajā labajā kolotrijā. Tā, pirms tam kāds cits, lūdzu, lai Jāni bija iespēja sagatavoties. Kam vēl kādi jautājumi? In English or Latvian, you are welcome to ask. Jā, you are welcome. My question concerns colleagues from Ukraine, just here also in exchange visit. My question concerns the procedure, how to get invention in the United States of America. You have many inventions. And are you owner of this invention, or the laboratory is owner of this invention? Generally, it's the photography salary is the owner of these. When I worked at the university, they had an agreement that, well, the university was the owner, but they had an agreement that 30%, if there was an income, 30% would go to the inventor, so 70% would go to the inventor. But you are author of the not owner, but author. Yeah, author, that's right, yes. Right. And of course it has to be the applications filed and some fees. So it's not exactly an easy process, but we didn't do, well, we did very low. In filing these applications, the university had a patent office, and so we gave a bill to them, and they handled everything. To do it on your own is very difficult and expensive, and especially now that the law has changed, the patent law has changed, and it's more in line with what the Europe used to have. So there is a fee up front, and then after, I think, 5 years, there's an additional fee, and as time goes on, it gets greater, and you have to reapply and pay these fees, otherwise you lose the patent. So, in our country, unfortunately, many inventors don't understand such things. This is my idea, so it's my invention. It's not so. I would like to clarify and it's absolutely understandable. Yeah. So, well, in the US, if you could show that you didn't, you know, arrive at this idea at work, but in your spare time, then it would be yours. But if you develop it while working, then no. And for commercial companies, it's usually 100% of the companies.
mechanic? Well. If I'd like just to find out, since you know it, what is that side reading rug? What's the principle of the side reading? Side reading. Oh, radar. Yeah, das hier. Andri, tas ir. Nu, jā, varbūt tā kā no sāna skatīties, jā? Jā, tas, no Andris viņa sauc SAR saīsinājumā, tas ir Synthetic Aperture Radar. Synthetic, jā. Bet viņš, jā, tas ir radars, kas skatās uz sāniem, tā kā viņš ir. Bet doma ir tā, ka radara antēnai un visiem, kur viņiem darīšana, tas izšķiršanas spēja leņķī, ja jūs mēģināt kaut kādu attēlu dabūt vai kaut kur, ir atkarīga no tā aperture, ja lēts, ja antēnas platuma un tā viņa garuma, kur lieto, jā, un tas ir, teiksim, tas antēnas garums ar, dalīts ar viņa garumu, dod kaut kādu. Pasaka apēr, cik tas sīk varētu izšķirt. Un tā lieta ir, ka ar līmašīnā lidojot, ja jūs nevarat iedikt brilzīt ar antēnu, tur jābūt tikai vai cik metrus ir kaut kas tā. Un tas izšķirt spēja ir ļoti maz. Un tas tā ideja ir, tā ir antēna, cik aperture ir, ka jūs simulējat it kā tā antēna, kur to būtu 7 metru garumā, kaut gan līmašīnā ir tikai maz antēna. Un viņi darbojas tā, ka tas ir atkal coherent radars, viņš izsūt to pulsu, nāk atpakaļ, un viņš izmēra, vai viņš ir fāzē, ja valkatājies, kas ar interference faktiski. Mm-hmm. Viņš izmēģina vienu punktu, nākamo punktu, un kā viņš lidos priekš, viņš visu laiku to savāc. Un toreiz bija vienīgais veids, kā tik daudz informāciju uzdobāt, bija uz fotografiskās filmas. Tā kā viņš tā lidmašīna lidoja, un viņi visu laiku uzņēma tos datus. Mm-hmm. Un tas, kas tādī filmā ir ļoti atgādina interference starp vienu punktu un reference, tā kā ļoti rīcība. Un tas bija viss, kas bija ļoti svarīgs tajos laikos, ja 50 gadu beigās 60 gados iekavā bija tāds saspīlējums. Mm-hmm. Padomu Savienību un ASV, un tur bija visādas konflikts. Un šitas radars, ja tā viņa īpašība ir, ka viņš varēja skatīties tā lidmašīnā no šī virzienā, un viņš skatās sānis. Mm-hmm. Viņš varbūt skatās, es nezinu, 30, 50, 60 km. Jā. Un viņš dabūt tā kā karti, ja, ka tik tā gaisa fotogrāfija, mm-hmm. to, kas ir uz zemes. Izņemot, ka tas ir mikroviņi, tādēļ neatkarīgi to vāpoņiem, no saules dienu vai nakts, sniegs vienalga, migla, visam redz cauri. Un tādēļ tas bija ļoti svarīgs, teiksim, tādā informācijas vākšanas nozare. Un tas atkatur, tas process ir diezgan sarežģīts. Bet tas rezultāts uz filmas ļoti atgādina holodrāmu. Un tas ir tā līst, un arī ir nonācis pie tā, kas ar katrsniem, ka viņi bija jau kādu strādājuši, un beigās apskatījās, ka Borča kaut ko ļoti līdzīgi uzdarīt. Un paldies. I guess I'll ask you maybe. You mentioned that when the hologram was first discovered, there was the idea that it was like the transistor. It would be a fundamental invention and with numerous applications. Mm-hmm. However, that didn't happen for some reason. Mm-hmm. What kind of applications were foreseen and what prevented this very, very broad application from happening? Well, the basic property is recording images in three dimensions, so that was the basic fundamental property. Of course, it has to be illuminated with coherent light, and it has to be relatively small. It's
so that one could record. And I guess just recording three-dimensional images was the idea, but that is not really, that's something you can sell very well. And then the film itself is expensive. We once had a project where we recorded images sort of for museum or educational use. So we took some rare instruments, objects, and made a hologram. And it turned out that the film, the basic film, the unexposed film itself was, you know, something like $50 to $100. And in those days, that might be equivalent to maybe 200 euros. I mean, this is unexposed film. Then you have all that effort of work going into making it, and then special device and lasers to view it. And if you look at the budgets of libraries or museums, you know, they're always very tight, and they're not about to spend that kind of money. And for home use or commercial, or not commercial, non-commercial use, well, who wants to spend several hundred euros to look at one picture in red or green or sunlight? It has more of a scientific. And, oh yes, one more application that I think was very successful was holographic interferometry, and in particular, testing aircraft tires, you know, for landing gears. And in those days, in the 60s, I guess, it was not common that the tires would blow up on the takeoff or landings. And the reason was that there were defects in the lamination of various layers in the rubber. And they discovered that they could use holographic interferometry in discovering where these delaminations were. And I heard a story that after they started using holographic interferometry, there weren't any more blow-up tires. Although I think recently there was some news, but that was not a big money making, and it's very useful. So now we have 3D printing, 3D scanning, and all that. It's different. Yeah. Different. Yeah. Yami? Jā, es gribēju pajautāt. Es nākšu. Pirms dažiem gadiem bija tā pārsteigums, ka tagad vairs nelieto fotoplates, bet var izmantot kameras sensoru. Tā kā kvalitatīvas fotokameras sensoru, un uz viņu projicēt visu to interferenci sainu, un ka to izmanto, piemēram, lai vizualizētu kaut kādas daļiņu plūsmas tur šķidrumos vai dūmvadoš, un tā rekonstrukcija pēc tam notiek datorā, kā pareizina ar matemātisku formulu rīku viņu, vakam viņa kontē, jā. Jā, tas nu tāds liels domas ir uz priekšu mūsdienās, kad jums agrāk bija tik grūti iegūt to hologramu, bija plati jāizturnē un jāatrīst, un tad tik varēja redzēt, vai kaut kas ir sanācis. Viņi tiešām iespējīgi. Jā, tā ir, nu, viens uzlabojums arī ar platēm ir tagad, kad ir, nu, es nezinu, kā tu sauc foto, nu, viņi vairs nav nelieto tās parastās fotoplates, bet ir fotopolimer, jā, fotopolimer plates. Un tās apgaismo un tikai pagāja tādu laiciņu. Un viņas nekas nav jātīst, viņas atvod apgaismo, un pēc dažām minūtēm jūs varat redzēt attēlu, nav nekāds. Tā kā tādī ziņā tas ir tāds uzlabojums. Un otrs, nu jā, ar to digitālo fotokamerā, nu viņš, kā saka, zinātiskām vajadzībām tas ir pielietojums, bet viņam ir tā izšķirtspēja diezgan zem, tomēr arī jums ir, nu, kādas itās labākās 10 tūkstoši, varbūt, ap 10 tūkstoši, varbūt, jā. Nu, teiksim, filmā jūs varētu uzņemt tūkstos punktu uz milimetru, varbūt, jā. Tā kā, tad jums ir tāda plata, tad tur ir, es nezinu, miljoni, nu, daudz miljoni. Ar ekspozīciju var taisīt 6 stundas vai vairāk.
Tas apšrājas, ko jūs gribat darīt, ja, ja jūs gribat skatīties, ja, tad varbūt tomēr filmi ir labāk, bet zināt, es kam darbām varbūt tas filmi pietiek. Es piedalos Jānis mums kolēģis. Es gribu piedalos Jānis mums vada kvantoteks laboratoriju, kā es šeit. Un es ceru, ka darbs pie Henša nebūs vienīgais. Vienīgais darbs Nobel premijas laureāta grupā. Kādreiz varbūt mēs arī šeit kaut ko tā atredzēsim. Es Jānis mums tiešām daudz kaut sveic uz priekšu un tajā modernā kvantoteka. Es gribu par tantu sekundu pārzēšu visu parādījus, kas tādā kontekstā būdās. Pats skats uz pasauli no jaunu caur šādu te ļoti īs mazā variācijas. Jā, es, mans priekšlikums ir varbūt pārtraukt, ah, lūdzu, cieminu gangiem vārdu. Man gribēja pavaicāt, kā īsti kādu laiku atpakaļ parādījās ziņojumu, kad ir nu, komerciālas holografiskās atmiņas ierītas, kas balsīs uz kaut kādu holografijas principu. Pārējās, nu, tā kā hārdiski vai datu bankas, kāds ir stāvoklis pēdējā laikā attālni, kas nav sevi daudz dzirdēt. Tad bija apmēram kā 3 gadu atpakaļ, man liekas, viena kompānija ziņoja par komerciālistu produkciju, no kādas holografijas lietas. Nu, es tam tēmatam neesmu sekojis, bet visumā man liekas, ka tā, nu, pašlaik tas magnētiskais tie diski, tad CD diski, tie ir tik tālu attīstīti, tad es vai tas var vai sacensties, tas ir krietni sarežģītāk. Un tas man atgādina salīdzējumu, kad ja mums ir tagad benzīnie dīzeļmotori, ja, kas ir ļoti labi attīstīti un visur, un šeit laikam kāds saka, nu, bet varētu to darīt ar tvaiku, jo kaut kā tā 1900. Gadīt, kā esam bijuši ar iekdedes motoru un tvaiku mašīnas, arī automašīnas gājuši, un kāds gribēja atkal to atzīvināt, ka tas ir kā esot kaut kāds priešrocības. Ziniet, tu nav nekāda iespēja sacensties vairs. Es domāju, ka cita disku varbūt ir pa daudz labi attīstīt, lai vairs to arī, jā. Man par šorīt redzēju rakstu gan par optisko, tīru optisko datu. Mēs to var pārsūtīt. Ja tas ir ar Latviņu arī viss pār, viss tas. No tā pieaugums viedokļa, kādi ir tie dimensiju mērogi, nu, vai var uzņemt mikro hologramu, un vai viņi var palielināt, vai var kaut kā kalnu hologramu uztaisīt un samazināt? Cik liela hologramu vajag, lai? Nu, tā tad mikrometrs, mikrometru liels objektus viņš. Viņi var uztaisīt holografisku, un pēc tam to hologramu, teiksim, pastiep lielāk uz kaut kādu milimetru vai centimetru. Nu, tas ir, tas izšķirtspēja ir atkarīgi atkal no attāluma no pilnas virsmas līdz tam priekšmetam, un tas apmēram tāpat kā lēdz būtu, ja jums gribat, zinām, izšķirtspēja, tad tur vajag, zinām, liņķi, ja uzņemt to gaisu ideālā. Tad tā hologrammā arī tāpat jādara, viņai jābūt pietiekoši tu, un, teiksim, tā izšķirtspēja varētu būt tāda pat kā lēdz. Mums ir, tas ir faktiski tas F-stāps, ja viņi ir numerical aperture, ja tas ir tas nosaukt to izšķirtspēju. Ar mikroskopu var uztaisīt? Jā, man liekas, ka kaut kad, es nezinu, ap 70. Gadu American Optical kampānijai bija mikroskops ar holografiju kaut kā sakombinēts, bet laikam jau negāja neko labi. Bet tam vienīgā priekšrocība ir, ka jūsu dabija dziļumi, ja, ja jūs tieši skatāties, jums ir ļoti sekls lauks, kur jūs varat redzēt. Nu, ja jūs uzņemat to pašu hologramā, tad varbūt ir nu, padziļēt to lauku un vēlāk varat to.
arī citā dēļ. Nu, aktīvā sarunā esam pieskārušies gan dzīvai, gan dzirdzīvai pasaulē, gan sabiedrības lietām arī. Mums lieti, varbūt dodam rādu, bija kāds pilds, ko parādīt, ja? Jā. Dzīvesveidot stūdzi, jo tā bija
HPO, tas bija Osram laikam, kā bija 100 watts spuldze ar ļoti īsu koherenci garumu. Tas ir viens iekšējais dokuments mūsu laboratorijā, kur bija atrastīts tas pirmais eksperiments, kā to darīt. Un mēs lietojām tādu apmēram 20 mm uz līniju, laikam reading šī vietā, un tas bija ļoti, ļoti mazs kliņas. Un tas priekšmets, ko ielika šī vietā, kur tas object plane, tas ir, kur attēlku uzņem, vienkārši vien ļoti tīvu stopar vadību nostiet, un tas bija tas priekšmets. Un šeit ir tā holograma tā izskatās, un te jau tam tiešām grūti redzēt. Bet no vienā pusē viņš ir fokusā, tas ir tam šitā ģēmēs, kur ir labāk izskatās. Es jau tad aiziet uz to rakumot, tad viņš ir tiešām labāk. Tas ir tas pirmais raksts, ko mēs publicējām Līs un Upatnieks, un tas ir tiešādā kā doktorī. Un te ir atkal tā holograma, un jā, te var viņi labāk redzēt, te ir tas kapara vats, kas ir ļoti šaura līnija, un ir diezgan asa, un otrā pusē ir tas hančreks, savukārts imeķi, kas vēl fokusā. Un tas laikam nebija pietiekoši labs, jo gan ir nekur literatūrā šitā attēlu neatsaucās, un tas būtu īstā pirmā holograma. Un tā te ir tāda, kā mums bija tie optikas sistēmas, kur arī laikā, kur bija 16 gadiem, un ko mēs bieži vien darījām, mums nebija tāds precīzi instrumenti apgaismošana, piemēram, ka mēs paņēmām vienkārši gabalu melnbaltās filmas, ielikām fotoaparātā, uzņēmām varbūt pat 10 vai 20 apgaismojums, ja mainot to apgaismoju garumu. Un tad palika filmpāra, un tad uzņēma uz tāda dēļ uzzīmēja, kas tur tad bija filmā uzņemts. Un šajā filmā, lai tam arī tur rāda, tad ir no difrakcijas veids un filtrs un uzņemts. Mēs arī apkrātām. Tiesi, kā primitīvis tas mūrēļ bija. Un tad, jā, lāzēs, ko mēs jau zinām, galvenā problēma lāzeriem ir, ka viņi katrs mazākais sīkums tādī lāzera starā rada visādas problēmas un visādas riņķas un tablīdzīgi. Un visgrūtākais holografi ir uzņemt vienmērīgi attēlu, kur nav nekāda informācija, nav pilnīgi lūga. Tas ir visgrūtākais, ko darīt. Un tad tos uzlabo ar filtru palīdzību. Un tad te ir piezīme grāmatiņas, kur ir skicis par to pirmo attēlu, kā mēs tur mēģinājām taisīt, tas bija tāda diapozitīva melnbalta. Un te ir vēl viens cits plakno, kā 1563. gadā. Tā ir Remet meitas, starp citu. Ka viņa bija maz, viņa fotogrāfija, un es lietojam paši savas fotogrāfijas, nu, pēc likuma mēs nedrīkstam publicēt, ja nav tāds kartos piepakšā, tā kā to bija jāuzmanās. Šitā pa prīzes faktiski bija pirmais uzņēmums, bet starp citu, kur ir ļoti slikts kontrasts, un tā bija tāda sekretāja, bet viņi bija vairs nestrādā, tā kā mēs nevarētu to lietot. Tas mans brāns, un tad te ir, tas ir tas American Institute of Physics, tāds news release, kā kā latviski saka, news release, ziņa, ko izpatīja no avīze un no cita, kas ieinteresēja. Un te ir tikai galvenais, ka no viņa to, kāpēc tādu visu lensless optics sistēmas, un tas būtu daudz mielīgīgi. Jā, es vēl teicu, ka tāpēc ir
daudz ievienību, un tad mums sevi tevi prīšam, ja viņš sēdēja visdien pie telefonu un atbildēja telefons man interesējās. Un starp citiem prasīja, ko vēl varēsat to izdarīt, viņš ajamēja, un jā, starp citu varēs arī trīsdimensionāls uzņemt tos attēlus, un ko trīsdimensionāli vai tā tiešām, un neviens tam neticēja. Ja viņi domāja, ka stāsts pasacījums, un līdz pēc tam sarunām mēs nolēmām, ka noteikti jā, ir gan trīsdimensionāli, kaut kā tas likās, ka nu, tu noteikti varēs. Tas ir vien ālaika lēzeriem, cik tītā kodēļas vēlums. Sēdzīšu tūt ātrāk. Šitas ir tas pirmais attēls, kas mums izdevās 43. Gada decembrī, un kas saka, nu, mēs izkopjām vienāju, bet kad tas beidot izdevās, tad nu, zin, visi jau zināja, ka tam jābūt trīdimensija, bet ka viņš tiešām tur bija, tad bija tomēr tāds ļoti iespaidīgs, un tad nāc mūsu laboratorijas dažādi vietas, un cilvēki nāc un skatījās uz tiem. Bet faktiski šis bija tā pirmā hologramma, un kaut kā tā ir ārkārtīgi slikts kvalitātes, kad bija stabilitāte, bet te ir fokus uz to leids, kas ir tuvāk, un te viņi ir nav vairs fokusā, un ir tāds kalendāra lapa, kaut kur aizmugurēt ielīnē, un te viņi radīs pazudus. Bet tas ir sakrās attēls, citrās attēls, un šitā hologrāna ir arī Smithsonian institūtā. Un tad te ir, jā, tas ir tas vibrācijas izolācijas galds, kāds atkal bija 60 gados, un tur es nevarēju neko komerciāli dabūt, tā kā tas bija, tie galdi bija taisīti priekš darbnicā, mehāniķa darbnicā, viņam vajag tam štuku būtu virsmu, lai varētu vērtīt mehāniķas lietas ražot. Un tad tas bija uzlikts uz tādiem pārtām dietēļu un filtrs pa vietu, sakām tos. Un tad apakšā bija uzpūsts iekšējās tās šļaukas, ja vietās, kas iekšēja tāds četri, kā viņas uzbūta. That's the inner cube car down here. The vibration isolation was achieved by inflating inner tubes. And in this whole system. We use tennis balls as well. It's a big, we use small tennis balls as well. Yeah. Emmett Smalley. Yeah, Emmett Smalley. Well, the initial philosophy is called that. Colorado, tādā vietā. Bet tā bija tā ēd, kurā mēs tos pirmos eksperiments taisījām. Tā bija tāda... Jūs varat ēt, kas ir vodiem tā kā optika, ir bija pīlā, tā ir no 60 gadiem, 65 gadiem. Mēs ar divi, kuris mēs uzlikām šlips, kaut kā parasti nekad nebija. Ja, ja divi stērnā kopā, tad ir tikai viens punkts, kur var pieredzēt, ka viņi ir vienu garu. Un tad, kad ja tu sāriek, tad tas koherents laiks paliek vairāk un vairāk, un vairs ir būt kaut kā trenētas. Tas ir visu, ka man Viss, jā? Jā. Un vēl kaut ko vēl? Nē, es domāju, tas ir. Jā. Jā, paldies par šo vēsturi stāstu, arī. Dažs jautājums jau paliek atsimt. Godīgi sakot, nav jautājums, bet tāds komentārs. Vakarā negāju kā Arnolds internetā skatīties, bet vienkārši tuviem cilvēkiem pastāstu. Nu, varbūt arī klātisošiem pašam ir, varbūt tās nebūs tas zināms. Tad Eiropas Savienības Šūmana fonda pasūtītā pētījumā par zemēm
viscilākie Latvijas zinātnieki ir trīs. Tāpat tās Karnots teica, tajā holografijas sakara, jūs ir trešais, arī starp Latvijas vai latviešu zinātniekiem jūs ir trešais. Un pirmie divi, protams, varbūt nosacīti Latvijas vai latvietis, bet no latvietis, viņas pārpācietis Ostvalds, Nobeļa laureāts, otrais latviešu valodnieks Enzelins un Juris Upratnieks trešais. Tajā sakarā varbūt kādi tā zinātnes skatūši un aizpuliši puse. Pieņem, ka tas, tā vieta ir pateicoties tam, ka Ernolds jau teica, gandrīz Nobeļa prēmija bija par šiem darbiem. Vai ir varbūt kādas atmiņas, paša zināšanas, cik daudz tas gandrīz, kā tas tur tā notiekās, ir dažādi stāsti dzirdēt Vācijā, kā tās Nobeļa prēmijas piešķir izvirs. Es tiešām, es neiktu pat negribēju producēt, bet neļāvam šo pats autojotāju. No redās Gomes, ka viņi varbūt nesiet tikai tamdēļ pēc sarakstā, kas saņem Nobeļa prēmiju, ka jūs bijāt emigrants no Latvijas. Tamdēļ tas ir... Nē, es nedomāju, ka tas, tam ir kāds sakarks, bet nu, mēs paši jau, kas ar mums, ka nekā darīšana nav, jā, tad cits to izdara. Bet nu, avīzēs bija daži raksti, un viens komentārs bija, ka, nu, ja būtu vairāk kā viens saņēmis to Nobeļa prēmiju holografijā, tad tam būtu, nu, noteikti jābūt Emmett Reeds un Dennis Jepkam, jā. Un tad man, es nu nezinu, vai būtu vai ne, bet, nu, ir kā nekad neesot četriem piešķirt Nobeļa prēmiju, jā. Tā ka tas bija viens iemesls, kāpēc varbūt arī. Nu, un tad otrs bija, kad mums bija tāds, nu, konflikts tur vietējā laboratorijā ar tādu, nu, vien citu zinātnieku, tādu George Stroke, es nezinu, vai arī pazīstam, vai nav, jā, un tad bija tāds savāds, nu, kā tas attīstījās, bija, kad, nu, mūs, kad mēs sākām tur to, nu, atvisīto holografiju un arī citās nozarēs bija jātāda panākumi, domāju, ka nu vajag kaut kādu tādu pazīstamu personību dabūt universitāte, kas tad vadītu visu to lietu un kā saka, ka vajag pazīstamu personu, ja nevar tādu anonīmu, kā mēs tur bijām, neviens nezināja, ka mums. Un tad viņi bija, nu, uzaicinājuši to George Stroke nāk, un kad viņš atnāca, ja, viņš kā saka, vienu dienu atnāca aprunāties pie mums, tur, ja, tur izrādīja visu, ko mēs tur darām, un tā tālāk, un tā tālāk, un tad drīz pēc tam viņš sāka apkārt nu, staigāt un runāt un teikt, jā, nu, tas ir visi viņi izdomājuši, mēs tikai to izpildam, un tā, tā kā bija konflikts, un tad tas, kā saka, tas galapunkts, tas, kā saka, tipping point bija, ka Emmett Leeds bija sagatavojis vienu nu, projektu iekšā, kur National Science Foundation. Un, nu, tā kā mēs bijām tādā laboratorija, ne gluži pilnīgi universitātes līmenī, viņi tā kā noraidīja to, jo teica, ka nu, tāda mēģi darba pienākās tikai profesoriem un tādiem, ne, mums. Nu, un tas arī, nu, viņi parādīja, George Strokes arī dabūja to. Un tad viņš pēc kādām neilga laika mēs uzzinājām, ka viņš bija paņēmis to pašu projektu, ja uzlicis savu vārdu un aizsūtījis kaut kur citu. Un mums neteica ne vārdu un nebijām nemaz pat daļēji, tā kā, man saka, tur bija konflikts. Nu, un tas atkarībā uz to Nobeļa prēmiju bija, ka viņš, man liekas, aktīvi, kā saka, bija kampaņa pret Līsts jau sevišķi, ja, nu es tā, ja nē, es tik svarīgi personu, bet pret Līsts, tā kā tas varbūt arī iespējot, jo. Un man liekas, tā Nobeļa prēmija komisija nemeklē konflikts, ja viņi bija parasti izvēlās tādas, kad visi atzīst un vienojās, jā, tas ir tā. Tā, nu, tā. Paldies, jūs pamanījāt varbūt to nians, kas ar ko nozīmē. Nozīmē, ir iespējas akademiskai brīvībai, es saprotu, jūs arī bijāt entuziasts, ne entuziasts, bet labi zinot cilvēku grupa, kura pēc aiziet ne jau titulu nosaka, bet tā iespēja jums akademiskai brīvībai darboties un parādīt savas iespējas. Un par to mēs visu laiku arī šeit Latvijā runājam un mums visu laiku saka, ne,
zinātnieki jākalpo, ko jūs esat izdarījuši pēc pasaules un par tālāk, un arī tas, ko jūs esat izdarījuši tā vietā, lai būtu iespēja brīvi, brīvi meklēt kaut ko. Un, protams, ka visi mēs gribam. Un es varbūt gribētu noslēgt ar vienu jautājumu, kuram es gribētu dzirdēt no jums pozitīvu atbildi noteikti, jā. Bet jautājums ir sekojošs, un mēs visi gribam dzirdēt labu atbildi, pozitīvu atbildi un cerīgu atbildi. 90. Gados, kad jums laikam, es arī kurā gadā jūs pirmoreiz atbraucāt uz Latviju, es esmu piemērķis, un es paskatījies sarakstos, bet uz 90. Gadiem mēs bijām ļoti optimisti. Bijām lieli armija zinātnieki Latvijā, kas tikai bija 10 000 dzīvotnieki, 50 000, jā, un mēs domājām, ka mēs sāci tiksim uz priekšu, un Dāņi mums teica priekšā, ka jā, jums tiešām ir milzīgs kapacitāts un stipri institūti, to visu vajag saglabāt, un tad jums viņš tas nodarēs tālākā laikā Eiropā. Diemžēl, tas, kas notika, notika pilnīgi pretēji, jā, tādā gadījumā finansējums aizdālējā. Mēs esam palikuši līdz 500 000, lai es pēc oficiālās statistikas par 4, un reāli pilnā laikā augs ir vēl mazāk cilvēkiem. Ar vienu šī visi cilvēki, viņi būtu pateikuši, augs nav, un ejam projām, ka nebūtu ne šīs mājas, ne daudz cits mājas, tas viss ir palicis. Es zinu to, kas man ir kā informācijas lauks kopā zināt, kā cilvēki cīnījušies, lai kā zināt, Latvijā vēl būtu. Un tas jautājums man ir tāds, jūs mazliet tagad skatāties no abām pusēm okeāna un arī no sava garā mūža pieredzes. Kas būs ar Latvijas zinātni uz Latvijas simtgadi 2018. Gadā? Vai mēs beidzot sāksim iet augšā vai nesāksim? Kā jums tā vieta izskatās? Un tad pēc tam mēs iesim uz kafiju. Jā. Jā, nu, daļai jau tas viss ir finanses jautājums jau, cik Latvijas valsts var atbalstīt, ja valdība var atbalstīt, ja nu, tas ir atkarīgs no finansējiem jautājumiem, un skaidrs, ka tagad vēl vien trūks, un lai to var pat uzlabot, tad ir vai nu vajag ieņēmums vispārīgi kaut kādā uzņēmēja darbībā, jā, un, palielināt, jeb arī vajag kaut ko tirgu gatavot. Un patiesi parasti tie zinātnieki nav sevišķi piemēroti, ja tādu komerciālu produktu izveidošanai, ja vairāk interesē vienu lietu. Un tā, ja nu, viņi varētu katrā ziņā būt piepalīdzēt komerciālu produktu izveidošanai. Un, bet tur atkal vajag līdzekļus piesaistīt. Es bieži redzu ziņās, ka saka, jā, nu mums vajag daudz ārzemi ieguldītājs, ja bija investors, ja ieguldītājs Latvijā, bet man liekas, mums vēl vairāk ir vajadzīgi Latvijas ieguldītāji, man interesētu zināt, kur tie, nu turīgie cilvēki, kas Latvija ir, vai viņi tiešām ieguld Latvijas pasākumos, ja viņiem kaut kur ārzemēs ir noteikti vajadzīgi Latvijas ieguldītāji. Un tad vēl, lai attīstītu kaut kādus produktus, ja tad ir jāskatās, kur ir trūkumi, kas saka, kur kaut kas trūkst un kas nav ļoti, kas kam nevarētu būt milzīgi liels pieprasījums. Ja no viens puses vienmēr ir kā meklē nu, kaut ko tādu jaunu, kas nu, no visu pasauli izies un būs milzīgs pieprasījums. Ziniet, tas ir ļoti liels sarežģījums rada, jo arī kaut kas tiešām liela pieprasījums un labi iet un labi pārdot, tad visu pasauli arī mēģinās to pašu darīt un sacensties ar viņu advokātiem un cilvēkiem un firmām un varbūt viņam daudz vairāk līdzekļu ieguldīt ir ļoti grūti. Tā kā, es domāju, labāk ir meklēt tādas nelielas vietas, kur kaut ko var izveidot, kas nav sevišķi liela produkcija, bet nu, tāda, kā saka, aizpildīt šķirbas, kur nav produkts pašlaik. Un tas ir, tādās vietās nebūs tik liela konkurence, un arī tas, ja nevis tikai vienu kaut kādu produktu, man liekas Somija, tā kā viņai bija tas Napjev, ja? Un ļoti liela daļa no tā, un tas ir ļoti riskants, ja ir tik liels uzņēmums, un uzreiz tas vairs neiet.
tad tas ir vēzīgi krīzi, ir daudz mazas dienu, viens varbūt nedibināt, nu tas kā tas. Un trešais, ka nevajag jau kaut kāds ārkārtīgi jaunas un revolucionās izgudrojums, lai tiktu uz priekšu bieži vien, var labas produktus iztaisīt ar to, kas jau ir zināms varbūt, bet nu, kaut kā apskatīties no citu lenču un citu pielietošanu. Un nevajag kaut ko milzīgi komplicēt, jo komplicētas lietas prasa ilgu laiku un attīstīt. Nu, paši holografika saita, ja pirms viņi pirmo reizi mēģināja attīstīt komerciālu produktu, ja tur bija kaut kādi varbūt 3 vai 4 gadi pavadīt jau pētot to jautājumu iepriekš, un par tādu daudz jautājumu var bija izpētīt. Un tad viņi paņēma to un saplakoja tādā nezaklādā paciņā, un tas labi gāja. Bet, ja tas būtu pilnīgi bez jebkāda iepriekšēja atbalsta brīdus, tad tas būtu bijis ļoti grūti. Jā. Un vēl viena lieta, domāju, ka vajag vēlams ir, ka drīzāk meklēt ja partnerus, kur tās ir tās nevis Anglijā vai Francijā vai Vācijā, bet Lietuvā un Igālijā, ja tie ir tepat labs, un tiem ir līdzīgi apstrāpni, un tiem var daudz labāk, ka tomēr sadarboties nekā ar tiem vēlām. Ja? Tur pie tām vēlām firmām ir, ka viņiem ir daudz naudas, un varbūt viņi ir cots, bet viņi ir tas. Ja viņi daudz dos, tad ir viņi visi lielāk, un daļa paņems 90% no tā, kas būs. Jā, paldies! Mans priekšlikums ir pāriet uz kafiju un individuāli runāt. Lielas paldies vēlreiz!